Re! Viss ēters ir te! Kora gājiens cauri vecrīgai. Nacionālās operas un baleta solisti Vāgnera nama logos, pasaules slavenā basbaritona, vien no Rīgas Riharda Vāgnera biedrības dibinātājiem Egila Siliņa uzstāšanās stacijas tunelī. Vēsturiski bijuši dažādi palīgā saucieni ēkai, kurā savulaik strādāja viens no ietekmīgākajiem pasaules komponistiem – Rihards Vāgners. Tagad nama liktenis būs Vāgnera biedrības rokās, jo Saima atbalstījusi valstī piederošā īpašuma nodošanu biedrībai bezatlīdzības lietošanā. Tā kā mēs sākām šo projektu, mēs plānojam, ka 21. vai 22. Gadā varētu šis nams jau tikt atklāts. Katrā ziņā tā akcija, kas notika tunelī, sakustināja vēlreiz to faktu, kurš ir mazliet tā iestrigis un iemidzis. Un tagad, protams, prieks dzirdēt, kad... Jā, tas vēlamais rezultāts ir noticis. Likums ir pieņemts. Visdrīzāk šonadēļ prezidents izsludinās, publicēs, un tad mēnešu laikā mums ir māja jāpārņem. Pats galvenais tātad ir uzsākt pašu to remontu procesu. Jāuzsāk ir 3 gadu laikā, bet tas būtu tas mazākais, jo mēs īstenībā jau esam uzsākuši. Saima ir atvēlējusi 10 gadus tam. Ja 10 gados biedrība netiek galā, tad māja tiks paņemta atpakaļ. Ēka, kas celta pirms gandrīz 2,5 gadsimtiem, netiek izmantota kopš 2006. Gada. Kad to slēdza nedrošā tehniskā stāvokļa dēļ. Tā mūsu funkcija, ko mēs esam iecerējuši, māja atbilst perfekti, tādēļ, ka viņi tam ir būvēti, proti teātra zāle, svētku zāle vai balles zāle, ko mēs saucam pa mūsu zāli, un skaists amfilādes, tā trešā stāvbeletāža saucamā, kur var būt arī muzejs, un arhitekti ir iecerējuši bēniņos, to bēniņu telpu izbūvēt līdzīgi, kā mēs esam redzējuši Malks muzejā, un 4. stāvā, kas ir bēniņa stāvs, tur varētu būt biroji, kas ir praktiski domāti kaut kādām radošām darbībām. Tas, kad ir tāds Vāgners bijis Rīgā, mums jau nav daudz to pasaules pilsoņu, ja, kas ir tāds pilnīgi starptautiski nešaubīgi pievilkšanas punkts. Nama bēniņos esot atrasti parketa fragmenti, pa ko staigājis Rihards Vāgners. Tie un arī viņa zīzlis pēcāk varētu kļūt par topošām muzeja eksponātiem. Tas, kad cilvēks pienāk un vāc, teiksim, turistu grupu stāv pie Vāgnera mājas un skatās uz fasādu, un tad viņas ieved un tur ir kaut kāda garderoba un ved uz 3. stāvu un tur ir mūsu zāle. Un tad viņiem liekas, ka viņi redzējuši Vāgnera teātri. Patiesībā tas ir drusciņi citādāk, un tā māja ir tā kā tāds noslēpts dārgakmenis. Tā fasāde ir tikai viena plakna, un tālāk dziļumā viņa aiziet līdz Vāgnera ielai, tur ir otra ieja. Projekta tāme ir 35 miljoni eiro. Tas ir līdzīgi kā Meža parka estrādes pirmā posma rekonstrukcijai un šobrīd notiekošajai Jaunā Rīgas teātra pārbūvei. Biedrība pagaidām apzina naudas avotus. Ja viss ir itēs gludi, jau 2025. Gadā Vāgnera nams pēc atzimšanas vērs durvis apmeklētājiem. Zane Brikmane, Andris Priedītis, Latvijas Televīzija.